Vai dodoties atvaļinājumā, pedagogi zinās, kāds atalgojums viņus sagaida septembrī, cik tālu esam tikuši veselības nozares sakārtošanas jautājumā, un vai vietējā mēroga ceļi var cerēt uz kādu atbalstu no valsts puses? Par to un daudz ko citu šoreiz raidījumā runāsim ar ministru prezidentu Māri Kučinski. Ja sistēmai ieviestai Latvijā, tad nebūtu tā, ka vienā vietā divās blakus slimnīcās stāv nopirkt miljonu svērta aparatūra, vienā ir rindas, otrā nav. Labvakar! Labvakar! Nu, jau apritējuši 3 mēneši kopš esat ministra prezidenta amatā. Kāds tad tāds īsais rezumējums būtu? Kas ir sasniegts no plānotā? Sāku pierast. Nu, rīcības plāns ir apstiprināts. Protams, gāja grūtāk nekā es biju gaidījis, bet nu, visas lietas jau dzīvē iedrusiņ grūtāk. Izdevās nu, vismaz ielikt tādas pamatas, kā tagad rīcības plāns, vismaz tā daļa, kur ir vajadzīga visu ministriju iesaiste. Viņa tā kā rokasgrāmata man stāv uz galdu, un mēs esam ķērušies jau atsevišķos punktos, īpaši smagākajos par pie risinājumiem, kas attiec, protams, uz rezultātiem, tad dabiski šobrīd varbūt runa tikai par kādām pirmajiem starp rezultātiem, un mēs esam arī noteikuši, ka 2 reizes gadā ir katras izvirzītā rīcības punktā izskatīšanā ministra kabinetā, kā mums sveic, tas arī atskaites punkts, tā kā tuvākais ir uz 1. septembri šobrīd. Bet darbs ir uzsācies, un pagaidām šķiet, kad aizvien vairāk iesaistīti arī sāk vairāk izrādīt entuziasmu, un tas, ko es neierakstīju rīcības plānā, bet ko visiem stāstu, tas ir pats galvenais ir no tā procesa pārorientēties tīri uz rezultātu. Tātad mēs zinām, kas mums ir jāsasniedz. Mm-hmm. Jūs arī iepriekš esat minējis, ka šo rīcības plānu gribat sastādīt tieši precīzi, skaidri, saprotamu, lai pēc tā var izmērīt. Tas nozīmē, ka tajā septembrī mēs varēsim ņemt rīcības plānu vienā pusē, rezultātus otrā pusē. Mēs varēsim redzēt, kā šie rezultāti virzās. Protams, nav jau viņi tik vienkārši. Protams, ir iekļuvuši rīcības plānā arī, ko es tā īsti nepamanīju, arī tādi visnotaļ anekdotiski punkti. Kā piemēram, kāds no ministriem uzstādījis mērķi vairāk laulības noslēgt un mazāk šķirties, nu tad par to viņš arī pats atbildēs, bet nu tajos lielajos punktos, domāju, ka būs skaidri arī redzams, vai ir izdevies jau aiziet uz kādu virzību vai nē. Kas tajā septembrī jau šobrīd dažus varbūt piemērus, kas ir sagaidāms? Nu, daži varbūt, ja mēs skatāmies ar dažiem ārdiem piemēriem, kas ir grūtākie un viss ir jau ir redzami, kā spiežot arī pēc jau diskusijām, dažādiem uzskatiem, jau protestiem un tā tālāk. Mēs varam teikt, ka reforma izglītībā ir uzsākta. Ārodbiedrības jau otro reizi domā par man demisijas pieprasīšanu veselībā, bet reformas tikai nu pats sākās. Bet jau tie pirmie termiņi diezgan drīz jau pienāk, kad jābūt diskusijām arī par to, kāds tad nākotnē būs tas pakalpojumu gros, ko valsts apmaksā, kur varbūt neatmaksā. Nu, faktiski tas, ko es veselības aizsardzībā esmu sacījis, tad ir skaidri jāpasaka, kāda ir spēles noteikumi, jo šobrīd savādāk par haosu to var nosaukt ir diezgan grūti. Neviens, es domāju, nezinu, par ko un kur viņam ir jāmaksā. Par to detalizēt arī noteikti runāsim sarunas turpinājumā. Bet tad kuras uzdevumus jūs tā šobrīd, kuras nozeres jūs izvirzītu tā kā prioritātes? Nu, es nosaucu 2 reformas, bet nu, mums tomēr ir pats galvenie mērķi, kas ir izvirzīti. Tā ir tautsaimniecības attīstība ar konkrētu ciparu, ko mēs gribam panākt 18. gadā. Tautsaimniecības pieaugums 5% gadā. Nu, šobrīd mums ir 2,7 apmēram, bet tikpat ātri iet arī visa Eiropa, kas nozīmē, ka mēs viņus nepiedzīsim. Plus, protams, arī nodokļu iekasējamība. Ja mēs iekasējam no, teiksim, no katra eiro, mēs iekasējam šobrīd 28% igauņi no tādas pašas nodokļu masas, apmēram 32, kas nozīmē, ka kaut kas pazūd arī par vidu, tātad arī uzreiz ēnu ekonomika, uzreiz, nu, ieskaitot finanses noziegumus, un
Un tie ir tie galvenie darbi, kur un nākamais punkts, par ko ir ļoti produktīvas diskusijas sākušās arī visu Latvijas augstskolu vidū, ir zinātne un vairāk tieši pētniecības zars, kas var dot atkal savukārt jaunas izgudrojumus un var dot atbalstu ražotājiem. Līdz šim zinātne un pētniecība ir mazliet tā kā novārtā atstāta? Nu, viņa novārtā viens ir runāt par naudu, un tas varbūt ir īpašs stāsts un īpašs pieredze, kas man jau ir izveidojusies, jo kaut kur it kā cilvēki paši strādā valsts pārvaldē, it kā viņu zina, bet tomēr ik pa brīdīm man jāsaduras ar divām lietām. Vieniem liekas, ka kaut kur stāv naudas drukājāmā mašīna un kāds vienkārši nedrukā un nedod. Un otrs ir, ka nu, tā, diemžēl, jāsaduras ar to, ka mēs tā kā par to, ko saņemam augu, mēs tā kā vienkārši stāvam tajā procesā, un ja jūs gribat, lai mēs kaut ko darītu, tad dodat papildus līdzekļus. Nu, tās ir divas, ar kas ka drusiņi arī šī attieksme mazliet gan uztrauc, gan protams, tas ir arī neproduktīvi, jo man nav naudas drukājamā mašīna, un es uzskatu, ka ir katrā resorā ir daudz iekšējo rezervu, lai patiešām to izdarītu. Par Dzintara Rasnača kunga piemēru, ja šobrīd tiek aicināts, viņš tiek aicināts no atsevišķām iesaistītām pusēm pārdomāt atkāpšanos no amata saistībā ar Stambulas konvenciju. Kas attiecas uz vērtējumu, kāds man pret Rasnača kungu būs, tad ir viens ļoti smags viņam uzdevums. Tas ir šobrīd maksāt nespējas process, tiesvedības, ko ļoti ar ilustrācijām, piemēriem arī nodemonstrē ārvalstu investoru padomi ar šausmām, kas Latvijā ir, kur mēs pazaudējam pat investīcijas. Viņa uzdevums ir tieši šajā plāksnē dot piedāvājumu un šo procesu padarīt nu, pieņemam visai Latvijai. Šobrīd tas ir būs tas vērtējums. Stambuls konvencija, tas ir tāds starp rezultāts, kurš nebija pat rīcības plānā, un nu, par to mēs varam atsevišķi arī parunāt. Par maksātnespējas procesu ir pazīmes, kas liecinātu, ka... Ir uzdevums, nekādas pazīmes īsti nav. Šobrīd ir maksātnespējas procesa administrācijas vadītājs jāizvēlas, faktiski to, ko sakarā ārvalstu investoru, pārstāvi vēl nesenajā mums sapulcītē tādā par šo situāciju, ka tur acīm redzot varētu būt arī atslēgas jautājums stiprināt kapacitāti tiem, kas šo procesu pārbauda un kontrolēt, kā tad tas īstenojas. Savukārt par Stambulas konvenciju mums, cik tālu šobrīd ir tas process? Stambulas konvencija ir ministra kabinets pilnvaroja Rērkungu parakstīt, un tad faktiski tehniskie jautājumi atgriežas pie mums Latvijā ar tādu diezgan formālu likumprojektu apstiprināšanu kabinetā un iešanu uz Saeimu uz ratifikāciju. Ko darīs Saeima? Es nezinu, pagaidām indikācijas rāda, ka vairāk ir pret nekā par. Kāpēc mēs pilnvarojām un viss no atbildi ir diezgan arī vienkārši. Konvencijā pašu par sevi ir runāts par vardarbību pret sievietēm, pret vardarbību, pret bērniem, kas ir mūsu arī Latvijas problēma. Mēs to nevaram neatzīt. Kas nozīmē, ka principā neviens neteikt, ka tas nav atbalstāms. Protams, tur ir iemaldījušies arī daži panti, kas runā pret to, kas, teiksim, arī man kā konservatīvam cilvēkam ir grūti pieņemams un sagramojams, un faktiski, kas ir pretrunā ar mūsu satversmē ierakstīto laulību starp vīrieti un sievieti. Un tas ir šis diskusija punkts, kas arī ir šobrīd gājis. Vai tāpēc ir viss konvencija aizslauk? Neesmu pārliecināts, tāpēc mēs diezgan precīzi uzrakstījām, ka ministra kabinets atbalsta konvenciju tik tālu, cik viņi nav pretrunā ar Latvijas satversmi, kur ir skaidri nodalīts. Un tā jau būs mūsu nacionālā pozīcija, cik mēs ļausim iespiesties nu, pārlieku liberālismam, cik neļausim. Tā kā, un, protams, man šeit arī Rasnača kungs un kopā Nacionālā apvienība to mazliet izmantoja politiski. Vai man viņš būtu jāatlaiž? Es domāju, ka nē, jo vairāk tāpēc, kad iepriekšējā valdība bija pilnvarojusi tieslietu ministram arī veikt tādas darbības, ko viņš veic. Tā kā
nav jau gluži bez pamata. Mm-hmm. Jūs paši vērtējums būtu jāparaksta ar pielikumu? Ar šo pielikumu. Tas jau arī bija vairāk un faktiski visi pārējo ministru arī pozīcija, ja ir šāds te pielikums, vai viņi atzīst Eiropu vai ne, bet tā ir mūsu pozīcija, ko mēs arī tādā ziņā pasakām. Šī konvencija nozīmē apņemšanos arī ievies dažādas kontrolas mehānismus, pastiprināt datubāzes darbības un līdzīgi. Ko mēs izjutīsim no tā visa? Kāda vispār mums tā pievienotā vērtība? To šobrīd arī tas ir tas teicamais, tas tehniskais likumprojekts, kas jau pēc parakstīšanas nāk cauri. Tas ir nāk cauri kabinetam un arī aiziet uz Saimu. Tā ir papildus prasību kontroles pastiprināšana, lai aizsargātu bērnus, lai, kā piemēram, ir vajadzīgas atsevišķas vietas bērni nevar tādos gadījumos nopratināt vai vest kaut kādā ziņā uz tur, kur ir sarunas par noziedzīgo pasauli vai kaut ko citu ir jābūt atsevišķai vietai. Tāpat ir attiecībā par sievietēm un lielākas iespējas šādiem gadījumiem ziņot un jābūt valstī institūcijām, kas uz to ir atvērts. Faktiski ir jāievieš tāds, kas, protams, arī kaut ko maksā valstī, bet ir jābūt mehānismam, lai mēs varētu mazināt to. Šie pamata mehānismi, patiesībā Latvijā jau ir, bet tie ir jāstiprina. Viņi ir, bet viņi ir jāstiprina un tur ir rekomendācijas kā un ministrijā viss ir zināms un faktiski jāiet uz priekšu. Tur nav nekādas rekomendācijas attiecībā uz tiem jautājumiem, pa ko pēdējās nedēļas visu sabiedrību runāja. Kad šajā pat raidījumā RTV intervijā tikāmies aprīlī, runājām par arī krīzi veselības nozarē un jau runājām par garajām rindām uz medicīnas pakalpojumiem un līdzīgi toreiz teicāt, ka plāns ir šogad, lai būtu skaidrība par to, kā atrisināt, par to, kā ieviest e-veselību un līdzīgi. Šobrīd kāda tā situācija? Viņš arī tika nostiprināts. Es varbūt mēģināšu ilustrēt, kā tad pa punktiem tam vajadzētu izskatīties. Tātad šobrīd jau jūnijā ir ministrijā jāparāda, kāda ir esošā situācija. Audits to nobeigsies, tātad vai šī finanses plūsma, kas veselības iekšienē runa ir par 700 miljoniem, ko kopumā nozara šobrīd iztērē. Vai viņi ir saprotami, vai viņi ir skaidri, kur ir izšķērdības, kur nav. Otrs punkts ir, ko tad valsts šobrīd atmaksā. Nākamais punkts, ar ko tad jānāk ārā ir ministrijai, kāds būtu, teiksim, maksimāli apmaksājumais, un mēs zinām, ka tas noteikti nebūs iespējams sociālisma labumu vairs tādu nebūs, kad visur viss ir pilnīgi pieejams. Un tad parādās šie modeļi apdrošināšanas, kādā veidā, vai iesaistot privātos, vai iesaistot, vai tikai valsts to dara, kas vasarā diskusijās visiem kopā būs jāizvēlas, kādas būs apdrošināšanas polises, vai to spērka cilvēks, vai to, piemēram, viena no idejām ir, ka kaut kāda daļa no tiem izdevumiem, lai pensionāriem būtu pieejamāk var no sociālā fonda. Faktiski šobrīd nav tādas ļoti konkrētas recepts, bet ministrijā jānāk ar šiem piedāvājumiem diskusijai. Tā kā pēc tā plāna, sākot no jūlija, būs asi strīdi, debats, diskusijas, kam gada beigās jau faktiski jārezultatīvējās piedāvājumā, kur būs absolūti tā skaidrs, ko maksā valsts, cik, kas ir jānodrošina un ko, diemžēl, varbūt valsts nevar, bet tad kādi ir noteikumi, kurš sēdz to, vai tas ir cilvēks vai kāds vai pašvaldība. Apmēram tāda tā skaidrība. Tad decembra beigās mums varētu būt skaidrs par to. Termiņš ir šis gads, ko viņš apņēmies. Ļoti, ļoti smags darbs un es ļoti ceru, ka viss virzīsies. Jūs jau minējāt par finansējumu izlietojumu un ir citos medijos ir izskanējuši dažādas ieceras par to, ka speciālistu piedāvājums varētu tikt centralizēts, lai pēc iespējas vairāk finansējumu koncentrētu, piemēram, Rīgā un Rīgas apkārtnē un līdzīgi. Kas tad notiek? Tā gluži droši vien nav, kas attiecas arī uz laukiem, ja kurā gadījumā piedāvājumam ir jāaptver pilnīgi visu teritoriju. Vienīgais, protams, ja kaut cik būtu, kam jau sen vajadzēja būt šai e-sistēmai ieviestai Latvijā, tad nebūtu tā, ka vienā vietā divās blakus slimnīcās stāv nopirkt miljonu svērta aparatūra, vienā ir rindas, otrā nav, faktiski
tāda diezgan stihiska attīstība. Faktiski arī viens no punktiem ir parādīt arī šīs struktūras, kas iedzīvotājiem ir pieejamas. Mhm. Kāda nākotne sagaida reģionālās slimnīcas? Kas attiecas, protams, uz reģionālajām lielajām slimnīcām, tad pilns attīstības cikls, tātad iespējam daudz pakalpojumu, tāpēc arī ir dažas, protams, šobrīd uztraucošas lietas, kā ārsts trūkums reģionos, es zinu, arī tāpat gan Valmierā, gan Liepājā ir sāk trūkt speciālistu, un tad, protams, ir reģionālo slimnīcu, tālāk ir mazāk izmēra slimnīcas, kur ir atkal savs piedāvājuma klāsts, un faktiski viņas kā vienā organismā arī strādā. Mm-hmm. Ir kaut kādi risinājumi šim speciālistu trūkumam šobrīd? Jā, mums bija ļoti liels, smagas diskusijas attiecībā uz ārstu rezidentu vietām, protams, jo piedāvājums gan beigās bija kā tāds zināms kompromiss, bet jebkurā gadījumā šobrīd reģioniem ir pirmā roka. Tātad, ja studējošais ārsts ir nu, vislabāk, ka viņš jau neiet ar reģionu rekomendāciju, tas ir zināms, ka viņam ir gan studijas pa brīvu, gan arī ir iespējas iziet rezidentu. Un nu, ar šādiem metodēm pieliekot uzsvaru uz to, ka reģioniem ir priekšroka, arī mēs ceram vairāk jaunos ārstus atgriezt reģionos, jo patiesībā jau nu, mēs ņemam atšķirības starp Rīgu un reģionu, tad arī iespējas gan tos pašus, gan tik pie dzīvokļiem, gan faktiski pie infrastruktūras bērniem ir daudz lielāks, tāpēc es nedomāju, ka tiek piedāvāts kaut kas ļoti, ļoti slikts, bet ja valsts ir maksājusi, tad arī valsts var vairāk vai mazāk ietekmēt to, lai ārstu piedāvājums būtu pa visu Latviju, jo, piemēram, cik es dzirdēju Babītē uz vienu rezidenta, uz vienu šo te vietu ir apmēram 30 kandidāti, un tikai tāpēc, ka viņam tur vajadzētu skaitīties, jo tur ir iespējas, iespējams, citur piestrādāt. Un ir jau vēl viens arī instruments, ko droši vien izmantos pašvaldība. Šeit gan droši vien jārunā par Valmieras īpašo situāciju, jo tik liels dzīvojamā fonda trūkums, kā Valmierā, citās lielajās pilsētās, nu, nav, ieskaitot Rīgu. Bet pašvaldībām arī ir tiesības šobrīd būs izīrēt dzīvokļus speciālistiem, tai skaitā arī tiem, kas ir vajadzīgi gan vai slimnīcās vai pat uzņemēt darbībā. Ja to prasmīgi izmantos, tad arī tas ir bonus, kas varētu pievilināt tos pašus ārstus. Mhm. Šobrīd ieskatīsimies Vidzemes televīzijas sagatavotajā sižetā par ģimenes ārstu pietiekamību vai nepietiekamību Vidzemē. Vai jau tuvākajā nākotnē, pat ne dzīvojot dziļi laukos, bet arī pilsētās Madonā, Alūksnē, Gulbenē un arī pat Valmierā, būs kas mūs ārstē. Ģimenes ārsts Lili Tezariņa ir viena no daktariem, kur kaut arī darba stāsts ir jau 45 gadi, Smiltenes poliklinikā turpina pieņemt pacientus. Bet arī viņas kolēģi jau ir visai cienījamos gados. Neirologs pensionārs, abi ķirurgi pensionāri, jā, nu labi, es arī jau, vai ne? Bet kas mums vēl ir tuvu pensijai, ginekologs? Nu, Lors varbūt vēl patālu. Un bet tie, kas poliklinikā strādā? Tie, kas poliklinikā, jā. Jā, tā kā noveco, ļoti noveco medicīnu. Nerunājot par speciālistiem, Vidzemē šobrīd trūkst 9 ģimenes ārstu un drīzumā, kad pilnītā atpūtā var doties jau pensijas vecuma sasniegušie, šis skaits var augt. Mūsu teritorijā vispār mums ir noslēgti līgumi 164 ar 167 ģimenes ārstiem, kur trīs praktizē. Tā kā slimnīcā, kā darba ņēmēji. Vidējais vecums, kā jūs minējāt, tiešām ir 58 gadi. Un pensijas vecums mums dotajā brīdī ir 48 ģimenes ārsti no 167, kas ir 29%.
Tas, manuprāt, aptuveni gandrīz trešā daļa, tas ir padaudz. Ir pašvaldības, kuras mēģina rast kādu bonusu, lai ieinteresētu jaunos speciālistus, taču gribētāji gan nav. Kaut arī Rīgā jaunie ģimenes ārsti gaida rindā, lai iegūtu prakses vietu. Dr. Ezriņa, kur savulaik ar valsts nosūtījumu nokļūst smiltenē, vērtē, ka nav nekā peļama, ka jauniem speciālistam ir noteikta sadale. Tad, kad mēs sākam strādāt, ka bez medicīnas institūtā jau bija, mūs aizsūtījām un arī, nu, te mēs arī palikām, godīgi sakot, ja? Bet es domāju, ka tas tomēr nav visai labi, kad, nu, ja viņi par valsts naudu ir skolojušies, ja, tur naudiņi iztērēt, ka tomēr, nu, viņiem vajadzētu, nu, atstrādāt to, ja, tā ir mana doma. Ja, tur saka, nu, labi, viņš samaksās un tā, bet tas, es domāju, ka, nu, kas te ir slikts laukos? Nu, nav, un te jau nav nekāda lauki, ja. Bet nu nenāk tie jaunie. Arī Lilits vīrs Juris bija ģimenes ārsts Smiltenē pagājušā gada septembrī, savu ārstu praksi atstāja, lai dotos pelnīt atpūtā. Bet tagad, diemžēl, bija jākļūst par datorspeciālistu, lai varētu savai dzīvesbiedrei palīdzēt apgūt datorzinības e-veselības jomā. Šo prasību ieviešana arī var pātrināt dažu cienījamos gados esošu ģimenes ārstu došanos pelnīt atpūtā. Es domāju, ka jā, jo daudz būs tāda, kas tenī datorā tā neorientēsies un tas darbs tikai bremzēsies. Ja, un es domāju, ka būs daudz. Un arī tas, teiksim, laukos cilvēki, ja, viņiem ir problēmas ar datoru, tur nav tā, kā mums pilsētā. Viens ir datorprasmes apgūt skolas laikā, otrs, kad gadu skaits tūlu 60. Ģimenes ārsts Guna Poikāna vērtē. Ar e-veselības ieviešanu vēl ir daudz neskaidrību, un tās, protams, baida gados vecākos kolēģis. Bet ir ne jau tikai šīs problēmas vien. Nesakārto tā sistēma vispār, jo hauss ir milzīgs, ja no darba aiziet ģimenes ārsts, kurš vēl nav sasniedzis pensijas vecumu un viņam pat vēl ir mēneši līdz pirms pensijai. Un nekādi man sarunā to nekomentē. Tas ir kaut kāds ļoti jūtams iemesls. Daktere ar ironiju arī secina, ka vai tikai notiekošais nav vērsts uz to, lai samazinātu rindas pie speciālistiem, jo ja nebūs, kas raksta nosūtījumu, netērēsies arī valsts nauda. Ja būs mazāk ģimenes ārstu un vairāk prakses aizvērsies ciet šī iemesla dēļ, tad gluži vienkārši būs mazāk iestāžu, kas šos cilvēkus nosūta uz izmeklējumiem un konsultācijām. Tādā veidā problēma nenoliedzami tiks atrisināta. Tas nu ir fakts. Par notiekošo veselības aprūpē var ironizēt vai stāstīt anekdotes, bet realitātes smaidu nerais. Un nākotnes vīzija, ja nekas nemainīsies, ir gaužām neiepriecinoša. Ja Vidzemē pelnīt atpūtā dosies 48 ģimenes ārsti, kuriem šobrīd ir jau pensijas vecums. Tik daudz skolu, kā šobrīd vairāk nebūs. Grūtākais būs ar pašvaldībām vienoties par bērnudārza pedagogu atalgojumu. Tad mēs dzirdējām sižetā, ka trūkst gan ģimenes ārstu, gan ģimenes ārstu tomēr pamazām arī noveco un viņiem tās problēmas var sagādāt e-veselību, piemēram, apgūt šīs jaunās prasmes. Nu, e-veselība es gan kā argumentu īsti tā negribētu uzņemt, iemācīties var pilnīgi viss un jebkurā vecumā, un tur galīgi nevajadzētu baidīties no nezināmā, bet ja ilustrē, piemēram, to pašo e-recepti, piemēram, tāda ir diezgan skaidrs, ka šobrīd, lai dabūtu recepti, kaut tu zini, ka viņi ir atkārto, tev jāmēro kaut kur ceļš, jāsamaksā visticamāk 2 eiro, jāizstāv rindas, tad tu brauc uz aptieku. Šajā gadījumā tas ir vienkārši cilvēks aiziet, kā rezultāts cilvēks, kuram ir vajadzīga recepte, viņš sazinās ar savu ģimenes ārstu un var droši doties uz aptieku, kur viņi uzrādot savu dokumentu jau ir priekšā, tā kā, nu, tas ir tāds, acīm redzot, mums jau vispār bail no kaut kā jauna un nezinām, bet, nu, tur, es domāju, tas ir mēneši 3-4 jautājumus un būs jau noteikti arī īpašas kampaņas ar apmācībām. Nu, protams, es domāju, ka tas ir pats par sevi saprotams.
Ja mēs tā pesimistiski ilustrētu to situāciju, ka pienāk decembris un šī veselības nozara nav sakārtota. Nu, decembris nevar pienākt. Mēs varam runāt, pienāk jūlijs. Pienāk jūlijs. Nav šīs iestrādes, kā jau es teicu. Nebūs tā, kā arī no manas puses, ka katru ministru gaidīšu to gala termiņu un tad nokonstatē finišu, tu neesi izdarījis. Tas jau es jau ilustrēju, ka mums jau visu laiku ir vienam, tā sakot, ar otru, tikai tā komanda strādā. Vai nu, mēs jau redzam starp rezultātus, iet uz to vai neiet, vai spēj vai neiet, nespēj. Pat labam, Kārlis Šadors, kas ir publiskojis jauno pedagogu modeļa piedāvājumu, kas tomēr izsauc joprojām diezgan skaļas tādas iebildumus kritikas. Kā tad šobrīd jūs vērtējat to situāciju, ņemot vērā piedāvājumu un arī arotbiedrības tomēr vēl iebildumus saistībā ar to, ka pierīgas pedagogi var arī neseņemt? Nu. Pieauguma algas. Kārlis Šadurskis ir ķēries pie darba. Nu, jautājums jau gan auga nav vienīgais viņa uzdevums. Faktiski jau ietverot visu esošo demografisko situāciju un skolu tīku rezultātā jau jābūt arī uzsvarām uz kvalitāti. Tas ir pirmais, jānodrošina kvalitāti un jāpasaka uzreiz, ka tik daudz skolu, kā šobrīd vairāk nebūs. Tā kā arī tāda noteikuma. Nu, viņš ir sācis ar augām, kas ir pats sensitīvākais jautājums, un es arī saprotu viņu, kāpēc viņš ir sācis, jo iepriekšējā valdība atstāja mantojumā šos 9 miljonus uz 1. septembri, un tāpēc, lai viņus nepazaudētu skolotāji, un es tā arī pieņemu, ka tā jādara ir, tāpēc viņš ķeries pie algām. Tas, ka sākušās diskusijas ar visu līmeņu pašvaldībām, tas ir tikai normāli, protams. Un jāpiezīmē, ka dokuments jau nav oficiālā apritē vēl laiks. Tas, kas šobrīd notiek, tas varētu būt sabiedriska apspriešana, kurā ministrijai arī ir jāprecizē kaut kādā ziņā. Nu, pierīgs tās, protams, es nevaru pateikt, ka pierīga visi būs ārkārtīgi apmierināti, nu, kaut vai ir ārkārtīgi ļoti vienkārši īpaši uz izglītību. Tur ir tāds koeficients, par ko maksā, kas ir vienāds šobrīd pierīgai un Baltinavai. Apmēram abās vietās būtu jāganās aitām, teiksim tā, bet pierīga ir pilna ar infrastruktūru jau kā ir. Nu, faktiski neatšķiras no pilsētām un šobrīd tātad tie koeficienti, par ko maksā, vairāk tiek pielīdzināti Rīgas un arī lielo pilsētu, un tad, protams, būs šī diskusija sākusies. Protams, ir daudziem, ir tur arī objektīvas, kādi iemesli, kaut kas ir jāņem vērā. Nu, tagad ir tas piesliepēšanas process, bet jareiz tā ir reforma, kāds noteikti paliks neapmierināts, bet nu, pie manas sūdzēties es nevienu nepieņemu, arī tai skaitā arotbiedrība, jo par to atbild ministrs, un ja gribat man dzirdēt, tad es būšu kopā ar viņu. Tā kā, nu, es ceru uz to, viņš enerģiski strādā, es ceru, ka arī aizies līdz tādam optimālam modelim, kas pats galvenais nodrošināt kvalitāti. Bet šobrīd tā skica, kas tiek piedāvāta, ir tāda, ka lielākoties pedagogiem tiek paaugstināta alga par 200-300 eiro, savukārt šiem pierīgas pedagogiem vietām pat par 100 eiro. Normāli jau būtu, ja tā piedāvājums ir tāds, ka pierīgai palikt tai pašā līmenī. Fakts, ka nu, viennozīmīgi, ka viņiem cerēt dēļ tiem manas minētajiem koeficientiem, kas ir vienādi ar visatālākajiem Latvijas laukiem, uz pieaugumu viņiem šobrīd gan acīm redzot cerības ir jāatmet, bet mēs jau nokļūsim pie tādas sistēmas, kura pēc tam iezīmēsies jau ilgtermiņā arī auga pieaugums. Es domāju, es ļoti atbalstu viņu to gala mērķi, kad skolotāja augas būtu 1,2 no Latvijas vidējām augām kopumā, un tas būtu tas, uz ko jātiecās. Tam šī brīža modelim viena no kritikām ir arī tas, ka ir atstāts novērtā varbūt ārpus šī modeļa mūzikas, mākslas, respektīvi profesionālās arī izglītība. Rīt man ir tikšanās ar ministru un šajā gadījumā, protams, arī es jau telefoniski to runāju, ka mums tomēr ir jāskatās uz abām kopumā. Nu, tā nebūs nekad, kad viņš atrisinās
ar kaut kādiem piedāvājumiem tikai izglītības, un tie, kas ir kultūras, tie, lai dara, ko grib. Nu, tā nebūs. Grūtākais būs ar pašvaldībām vienoties par bērndārs pedagogu atalgojumu. Tur būs grūtākais tikai dēļ naudas trūkuma, un tad tās būs smagas sarunas ar pašvaldībām, protams, kurš cik daudz var finansēt, bet ja runā par augu lielumu, tad pirmskolas pedagogu un audzinātāju augu pacelšana ir pat pats primārais jautājums. Mm. Nu, mēs to nedrīkstam nerisināt. Mm-hmm. Jā, nu par to arī ir jautājums. Arī šobrīd nākamais, kas tad īsti ir plānots, jo šobrīd ir tās diskusijas par to, ko finansē valsts. Bija piedāvājums, un man šķiet, ka viņš visnotaļ bija racionāls piedāvājums. Ja valsts šobrīd finansē brīvpusdienas, nu tad šo summu, ko brīvpusdienas finansē, apmainīt vietām ar pašvaldību, respektīvi valsts par to summu paceļ algas bērndārzos un pašvaldības savukārt pārņem ēdināšanu, jo pašvaldības kā pat vairāk zina un nevajag jau spiest ēst tiem bērniem, kas arī to negrib, piemēram, jo šobrīd kontrola tāpat ir pašvaldībām un arī kontroli par izdevumiem un par kvalitāti, bet es saprotu, ka pašvaldības ir kategoriski pret tā nostājušās, kas nozīmē, ka šīs sarunas ir vēl priekšā. Atvariet, man nav īsti skaidrs tas mehānismus, mainot saskaitāmos, kur mēs iegūstam vairāk finansējumu. Nu ja vairāk mēs iegūstam finansējumu tāpēc, ka piemēram par pieņemsim, es nezinu precīzi summas, bet par kādiem 5 miljoniem valsts finansē skolēnu ēdināšanu un pašvaldības savukārt finansē algas. Nu, tad mēs apmainām vietām, atdodam 5 miljonus pašvaldībām un paņemam pretī no pašvaldībām šos 5 miljonus, kur ir nulli, un tad var pacelt finansējumu, jo jau drusciņi bija apakšā. Kas šobrīd tad notiek ar šo modeli? Tu jūs teicāt, tas tagad nodots? Tas šobrīd ir modelis par kopējais modelis par skolotāju algām. Ja šobrīd notiek tas, kas ir saucās par sabiedrisko apspiešanu, norit diskusijas tur ar lielajām pilsētām, ar Rīgu atsevišķi, ar Pierīgu, ar citām pārstāvām, nu faktiski ar skolotājiem, direktoru asociāciju. Lai atrastu varbūt kādas, jebkuram projektam varbūt arī objektīvas un subjektīvas kļūdas, lai atrastu to, kur patiešām var kaut ko pamainīt, lai kādu grupu apmierinātu. Un tās diskusijas nebūs bezgalīgas, tas nozīmē iespējams mums maija mēnesī ir laika diskusijām, pēc tam būs ministra kabinetā jau politiski izšķiršanās. Ir jums tā ticība, ka pedagogi dosies atvarinājumā ar skaidrību, kas viņus sagaida septembrī? Es ļoti ceru, kas attiec uz pieminēto modelu skolām pilnīgi noteikti, vai līdz 1. jūnijam pa bērndārziem tiksim skaidrībā. To es vēl neesmu pārliecināts, jo tas jau ir kontekstā nākamā gada budžeta, kur diskusijas par budžetu sāks tikai maija beigās. Mm-hmm. Bet par bērndārzu pirmskolas izglītības tad atalgojumu vairāk ir runa par 1. janvāri. Vai es pareizi saprotu? Nu, es ceru, ka ar 1. septembru, bet nu, jautājums, protams, arī būs. Tas jau ir izvērtējams ar to, cik vēl vispār ir naudas neparedzētos līdzekļos un kā mēs viņu varam nofinansēt. Mm-hmm. Tā šobrīd tad izglītības nozarē tāda prioritāte, bet paralēli tam joprojām notiek diskusijas arī par mācību gadu pagarinājumu un papildus mācību stundām. Cik tad tālu esam šajā jautājumā? Es runāju ar ministru vēl pirms pāris dienām. Viņš joprojām ir tā kā nolēms arī par šo mācību gadu pagarinājumu neatkāpties. Taiziņā viņam ir racionāli priekšlikums arī, jo pārāk mēs pārblīvēt stundu sarakstu visu ziemu ieviešot trešo stundu. Par trešo stundu tā kā esam vienojušies, tātad par mācību gādu. Es domāju, ka viņam ir arī sabiedrotie, un sabiedrotie ir vecāki, jo es atceros arī no savas pieredzes, protams, jo vairāk bērns tomēr ir skolā, jo mazāk viņš blēņas starīs. Protams, ka skolotāji saprot, ka tas tomēr ir divu nedēļu vairāk darba
un bērni pats par sevi būtu priecīgi, ja viņi jau aprīļa beigās varētu tikt pie brīvdienām. Mm-hmm. Bet diskusijas pie šiem notiek vienkārši nav šobrīd nekas. Diskusijas notiek precizējumu, un tur man ir sajūta, ka viņš nemainīs savu viedokli, un būs šīs divas nedēļas, un būs trešā sporta stunda. Bet nākamajā mācību gadā tas vēl nebūs? To es nevaru atbildēt tik precīzi. Mm-hmm. Un par šo ieceri trešo sporta stundu sižet ir sagatavojis Talsu televīzija. Kamēr Izglītības un zinātnes ministrija plāno skolās ieviest trešo sporta nodarbību nedēļā līdzinējo divu mācību stundu vietā, Talsu otrā vidusskola, plānojot nākamo mācību gadu, ir raduši iespēju pirmās klases audzēkņiem stundu sarakstā iekļaut trešo sporta stundu nedēļā. Modelis ir pavisam vienkāršs, ir pamatizglītības programma, kur ir piedāvāts variatīvās stundas. Variatīvā stunda konkrēti, kas šobrīd būs novirzīta sportam. Ja? Stundas vairāk nepaliek, stundas ir tikpat, cik viņas ir, vienkārši mēs šo variatīvo stundu dodam konkrēti sportam. Jā, nu, protams, mēs varētu arī kādam citam priekšmetam dot, bet nu, pašreiz mēs esam izlēmuši rīkoties tā. Un, nu, ja mēs domājam arī nu, par vecāku šo attieksmi pret konkrētu sporta stundu, man pirms mēs aicinājam topošos pirmklasniekus, mēs arī informējam, ka šāda situācija būs, kad mēs piedāvāsim šo trešo stundu. Kā atzina skolas direktors, ieviešot trešo sporta stundu pirmklasniekiem, viņu mērķis nav panākt, lai visi jaunieši tikai tiektos uz sportu, bet gan lai vairāk bērnu pievērstos kustīgam dzīvesveidam un radīt interesi par veselīgu dzīvesveidu. Mēs runājam arī šajā mācību stundā arī par veselīgu uzturu, par veselīgu dzīvesveidu, un pierreiz tas ir arī vēstījums mūsu vecākiem, un caur bērniem mēs darbojamies uz vecākiem, un tas mūsu mērķis ir veselīgi jaunieši konkrēti mūsu skolā nākotnē. Pašreiz valsts ļoti daudz līdzekļus iegulda medicīnā, bet varbūt, ja mēs radīsim jauno bērndārzu un pēc tam turpināsim arī skolā radīt interesi par veselīgu dzīvesveidu, tad nākotnē, tad droši vien, kad nebūs arī tik daudz līdzekļus jāiegulda veselības uzlabošanā. Mūsdienās arvien vairāk tiek diskutēts par mazkustīgu dzīvesveidu jauniešu vidū, jo nav noslēpums, ka 21. Gadsimta tehnoloģiju iespējas aizrauj jauniešus daudz vairāk nekā pavadīt laiku kopā ar vienaudžiem nodarbojoties ar sportiskām aktivitātēm. Es atceros vēl tādus laiks, ka bija visām klasēm bija 3 stundas, un tad tos rezultātus, ja nu, pieņemsim bērnu fizisko attīstības līmeni, nemaz nevar salīdzināt ar tagadējo, jo tad bērniem bija daudz lielākas iespējas ne tikai stundās darboties, bet arī ārpus stundām darboties. Jūs jau paši saprotat, tagad viss ir privāts ar saviem bērniem. Arī vecāki var tikai noteiktās vietās doties un pielietot varbūt tās fiziskās aktivitātes pēc stundām, pirms stundām vai no rīta vai vakaros. Nu, un ja tāda iespēja ir un valsts ir atradus trešo mācību stundu, tas ir visnotaļ pozitīvi. Ikdienā viņi kustās nu, salīdzinoši mazi, zinot mūsdienu situāciju, kad pie skolas pieved 50 metri no durvīm, pie mājām izlaiž 100 metri no durvīm un tiem bērni ļoti mazkustīgi. Un līdz ar to tā viena stunda vēl papildus, nu, tas kaut cik drusciņi uzlabos to situāciju, ka viņi būs bišķiņ kustīgāk un fiziski aktīvi. Tās aktivitātes mazotnē jau uzsāk, tad tas aiziet tālāk, turpinās uz priekšu, gan bērni aizvelk vecākus līdz, un vecāki paliek aktīvāk, un paši bērni paliek veselīgāk. Par to, vai šī ieviestā papildu sporta nodarbība pirmklasnieku stundu sarakstā būs kā pozitīvs ieguvums, un gan bērni un viņu vecāki būs apmierināti, varēs redzēt tikai mācību gada beigās. Un skolas direktors atzīst, ka labprāt arī otrās klases sporta nodarbību skaitu vēlētos palielināt par vienu vairāk. Simona Antļika, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Šobrīd ir tāda cīņa par, teiksim, es viņu sauc par cīņu par mūsu krievu valodīgajiem starp Kremli un Latviju.
Mazliet pievēršoties arī valsts drošībai par informatīvo telpu šobrīd Latvijā. Kā jūs vērtētu, cik daudz ir panākts, lai to nodrošinātu, lai mūsu informatīvā telpa Latvijā būtu patiešām droša? Grūti tā uzreiz kaut ko pateikt, kad būtu jau kaut kas nodrošināts. Faktiski šobrīd ir vairāk vai mazāk ir apzinātā situācija. Nu, te mēs varam lietot arī šo jēdzienu hibrīda karš, kas ir parādījies. Ir tādi jauni jēdzieni, kā strateģiskā komunikācija, NATO strateģiskās komunikācijas centrs. Faktiski tik tālu esam, ka situācija jau valstiskā līmenī tiek kontrolēta. Jautājums ir tālākais, kā likvidēt gan nelegālos, kur mēs zinām par lieliem naudas apjomiem, un faktiski ir šie piedāvājumi īpaši Latgalē par dažiem eiro, tu nopērts kastītei mājās un skaties visas Krievijas televīzijas pēc kārtas, un tur šobrīd arī no pašiem iesaistītājiem tiek piedāvāts mehānisms. Nu, sauksim to par tādu kā šo nelegālo televīziju, policiju, vai nu piedāvājums ir, kad mūsu struktūrām būtu jāpieņem darbā kādu cilvēku, kas īpaši šo situāciju monitorēt, jāizmaina sodu sistēmu un jāķers pie tā klāt. Tas, ko es vienīgi domāju, vai nav iespējams ar esošajiem resursiem. Jā, jo šobrīd mēs atkal atdurāmies pie to, ka katrs, kas ir gatavs arī drusciņi kustēties, viņš saka, labi, bet dodat naudiņu. Bet viņš būs jebkurā gadījumā, un viņš jau ir tūl pie tā, lai mēs to uzsāktu. Tūl pie tā tas nozīmē, ka... Tūl pie tā tas ir šis gads, kurā ir jāizveido šī sistēma, kas ne tikai uzraug un konstatē, bet arī var sodīt, piemērot sodus, palīdzēt tai pašai radio televīzijas padomē, jo, protams, kas attiec uz viņu spēkiem un iespējām, tad tās, protams, ir ierobežotas. Tātad iekšlietas sistēmai šeit ir jānāk talkā. Bet draudi mūsu informatīvie telpai uzpeld ik pa brīdi? Draudi viņi būs, nu šobrīd ir tāda cīņa par, teiksim, es viņu sauc par cīņu par mūsu Krievu valodīgajiem starp Kremli un Latviju. Mēs sakām, ka mēs esam Eiropā un jūs esat tādi paši mūsējie, kā mēs pārējie un skatāmies Latvijas televīziju un sekojam, kas notiek šeit. Nu, un tad ir tas mēģinājums teikt, labāk jūs neskatieties šeit, jo tur ir sarkanais laukums un tās programmas interesantāk. Tas ir ļoti komplicēts un smags stāsts, un mums tikai ar aizliegumiem mēs arī neko nepanāksim. Tāpēc ļoti iespējams aizvien vairāk ir jāveltī pūlis caur tiem pašiem arī mēdījiem un caur Latvijas valsts televīzijām par to, lai tomēr pateikt. Nu, jums runājām taču kopīgi par Latviju kā dzimteni, nevis savādāk. Draudi un pārkāpumi informatīvajā telpā ir, un par vienu tādu piemēru sižet ir sagatavojusi TV Kurzeme. Skatāmies. TV Kurzeme saņēma zvanu no Liepājas mikrorajona Tosmaras iedzīvotājs Vijas par to, ka viņas kabeļa operators CIA Vipnet vairākā nedēļa iepriekš skatītā Euroņūs kanāla vietā piedāvāja kanālu Live Maskvā, kas nav CIA Vipnet atļauto retranslējumo kanāla sarakstā. Vijas sašutus norāda, ka tā saturs ievērojami atšķirs no iepriekš skatītajām ziņām. Šajā rajonā vairāk krievi dzīvo, bet latvieši arī, un visi jau baidās un nezin, ko darīt. Visu laiku rāda, nu, bieži rāda par Latviju, kā jau viņa rāda. Tik šausmīgi ir situši ebrejus un ko vien ne, un kā ir darīšu, un kā es esot iet pa ielām, un visi šito rāda pa šito kanālu. Pērn veiktās Nacionālo elektrisko plašaziņas līdzekļu padomas pārbaudas laikā konstatēts, ka CIA Vipnet lietotājiem piedāvāja divus kanālus, kuri nav iekļautā apstiprinātajā retranslācijas atļaujā. Jo vairākus gadus tiek runāts par dažu kabeļa operatoru piedāvāto TV kanālos pausto propagandu. Ar tās palīdzību tiek ietekmēt cilvēku skatījums uz notiekošajiem politiskajiem procesiem, lai ar to cīnītos Nacionālo elektrisko plašaziņas līdzekļu padomu veids kontroli. Kontrola notiek vairākos veidos. Viens veids ir, mēs braucam uz, piesakam pie kabeļa operatora vidvīdu, braucam uz galvu stāciju, pārbaudām
dokumentāciju, pārbaudām attiecīgi, kas ir kabeļa operātora sarakstā un kāds ir gan tas, kurš ir pie mums noreģistrēts, gan tas, kurš ir redzams ekrānā, salīdzinām un saprotam, vai tur ir kaut kas liekas vai kaut kas trūkst vai tādā gadā, tātad ir viena pārbauda. Otrs pārbaudes veids ir, ka Nacionālā elektrisko plašsaziņas līdzekļu padoms pārstāvi pie kabeļa operatora ierodas nebrīdinot un tad veids pārbaudes. Trešajā veidā ietilps dokumentācijas izskatīšana, kā arī tiek pārbaudītas sūdzības no iedzīvotājiem. Es uzskatu, ka katra valdība aizstāv savu politiku un intereses. Gan Latvija, gan Krievija. Visiem ir savas intereses. Protams, šādi tad, kad tur ir kaut kāds, tāds ir dzirdams, jā. Teiksim, par to Nīlu Ušakovu bija, jā, viņam bija ieteikums, kā viņam darīt nākamreiz, ka jāpublicē tā Šarlie Hebdo savas karikatūras. Tad neviens neko viņam neteiks par to. Nacionālo elektrisko plašsaziņas līdzekļu padomu veicot pārbaudes ir konstatējis dažus pārkāpumus, taču padomas valdes loceklis Ivars Zviedris apgalvo, ka kopumā reģistrēto kabeļa operatoru darbību atbilst normatīvo aktu prasībām. Līva Mieze, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Patvēru meklētāji jau arī nav dzimtcilvēki, ko tagad iesēdinās kaut kādā mašīnā, atvedīs uz Latviju, pieķēdēs un tad viņš šeit dzīvos. Jūs jau minējāt, ka šādu mediju, gan internetu, gan televīzijas slēgšana īsti varbūt nav risinājums. Viņi ir ļoti īslaicīgs risinājums, jo faktiski arī tās metodas, Sputnika aizslēdz, Sputniks parādījās, un tās metodes viņas jau ir diezgan profesionāls, un diez vai Latvijas valstī būs tik daudz resursu kā viņiem, kas rāda vienu, otru un pasniedz šīs ziņas, un tas jau, kas mums ir pats, ja mēs neko nedarīsim, pie kā tas novērt, tas nozīmē, ka šobrīd jau tas iebrukums ir ne tikai cīnoties par krievvalodīgā runājošajiem, bet viņš jau arī uz latviešiem sāk iedarboties. Ja reiz latviski tev sāk stāstīt, okay, tad pēkšņi parādās, jūs tiek stāstīt, cik šeit ir slikti, un turreiz robežas ir vesela paradīze, un tad, ko tad mums jāņem ekskursijas, jāņem autobus un jāved parādīt, kad patiesībā mums jānovērtē, ka šeit tomēr mēs esam Eiropā, un šeit ir mūsu līmenis ir arī ekonomiskais daudz augstāks. Tad jūsu piedāvātais risinājums ir patiesībā vairāk par to runāt un vairāk to izcelt? Mūsu piedāvājums ir vairāk par to runāt, vairāk to izcelt, vairāk mums arī jāstāst par to, ka mēs patiesībā esam pasaulē 4. 10. No spēcīgākajām valstīm. Mēs esam Eiropa, mums ir drošības sajūta šobrīd. Mums ir daudz priekšrocību. Par valsts saņēmuma dienesta darbinieku rotāciju, šobrīd tas process būtībā jau tuvojas noslēgumam. Kā jūs vērtējat, kā tas ir noritējis? Mēs piekrītu varbūt tam, kad neveiksmīgi ir šī komunikācija sanākos tur godprātīgie, negodprātīgie, bet ja es ilustrēju alternatīvas, kādas bija iespējams ieraugot, kā vairāk kā 100 cilvēkiem, tas, kas rakstīts deklarācijās, neatbilst tam, kas ir redzams dzīvē, tad alternatīvas bija aiztaisīt acis un teikt, ka nekā nav, lai sistēma darbojas. Nākamā alternatīva bija atlaist cilvēks un pēc 3 gadiem viņiem atmaksāt, jo nepret vienu nebija nepret vienu nekādas apsūdzības. Konkrētas pierādījumi. Izvirzīts, jo man ir stipras iemesls domāt, ka tiem, kam tas bija jādara un kam bija jāizvirzā, tā kā vai paši piedalījās vai nebija ieinteresēti to darīt, tad šobrīd rotācija, kur liela daļa no cilvēkiem tiek, tā teiksim, no naudas lādes nolikt pie dokumentu kārtošanas. Tai pašā laikā nākamā solī pārveidots valsts ieņēmuma dienestā struktūra un atrast jauni otrā līmeņa vadītāji un tad jau sistēmiski strādājām. Rotācijai tas mērķis, viens no mērķiem bija arī atgūt uzticību dienestam. Atgūt uzticību tu var tikai tad, ja pēc nākamā soļa, kā jau es teicu, šobrīd cilvēku
nolikšana no naudas slādzes pie dokumentiem ir pirmais darbs. Nākamais darbs ir iekšējā audita sistēma, kas uzraudzīta, lai vairāk tā nenotiktu, un spēcīgas struktūras, kuras tad beidzot arī pieķertos pie šiem lietām, kāpēc mums notiek tās PVN schēmas un radīt sistēmu, kas to nepieļautu. Eiropas Savienība plāno dalību valstīm piemērot naudas sodu 250 tūkstoši eiro apmērā, ja atteiksies par katru patvērumu meklētāju, ja atteiksies uzņemt šos patvērumu meklētājus. Latvijai vajadzētu atbalstīt šādu lēmumu? Nu, viennozīmīgi nē, mēs jau esam savu nostāju arī pauduši, un es domāju, arī pēc jāņēma ir Eiropa padoma, kurā premjera tieks, un es domāju, ka mums arī racionāli argumenti ir par to, ka tas piedāvājums ir diezgan, teiksim tā, neizsvērts un arī neveiksmīgs. Es varētu arī kaut vai teikt arī tādas dažas piemēras, jo jebkurā gadījumā patvērumu meklētāji jau arī nav dzimtcilvēku, ko tagad iesēdinās kaut kādā mašīnā, atvedīs uz Latviju, pieķēdēs, un tad viņš šeit dzīvos. Jo Latvija pilda savus brīvprātīgā skotas ietvaros, mēs apņēmāmies ap 700, un to arī mēs atvedīsim. Mūsu lielākais un grūtākais izaicinājums ir viņus integrēt, lai mēs neizveidot pabalsts saņēmējus vai vēl sliktāk kaut ko no tiem, jo galvenais iesaistīt darba tirgu, bet eksperimentēt ar vēl kaut ko mēs nevaram, tāpēc faktiski tas ir absurds, un es tomēr ceru uz veselo saprātu, pie tam mēs jau neesam vieni, vesela rinda visas valstis, līdzīgi kā Latvija un Baltija un Polija, un daudz savu var nosaukt, protams, arī šāda sistēma nav pieejama, un tas ir vienkārši diskusijas sākums. Jūs jau minējāt, uzņemšana ir viens, integrācija ir kaut kas cits, integrācija. Kā mums sloks ar plāniem. Pirmie divi, kas no bēgļiem ir iznākuši ārā, bet visnotaļ laba sīriešu ģimene, no kuras vīrs ļoti labi runājot angliski, tiek iesaistīts darbā ar citiem, arī sievai ir darbs. Un šobrīd kopā ir 20 atvestie. Nu, vēl tāds piemērs par to, ka ar varu nevar bija runa par šiet 11 eritrejas cilvēkiem, no kuriem divi tika atvest, deviņi tomēr pazud, jo acīm redzot viņu plāni nebija integrēties un nāk vienalga, kur bēgt no drupām un kara, bet kaut kur saņem pabalsts, ja reiz viņi Latviju neizvēlējās. Tad mums vēl ir bez šiem, ir vēl viens tāds piemērs arī caur Baltkrieviem. Mums jau ienāk arī vietnamieši, tiek kaut kā noķert uz robežas, mums tiek arī daži pat no Irānas bēgļi, kas savādākā veidā nāk. Tie pārsvarā ir tādi ekonomiski raksturi un ar to integrāciju. Viņi gaida iziešanu no mociniekiem, visticamāk, gribot aizbraukt kaut kur projām. Tā kā tas process ir komplicēts, bet norobežoties no tā, kad tur, kur ir karš un kur grūst mājas un cilvēki, kuri tiešām grib atrast valsti, kur ir droši un strādāt vismaz uz to laiku, kamēr karš nenorīms, galīgi norobežoties ar mēs nevaram, tāpēc mēs viņus, kā teicām, 700 tā uzņemsim. Uz valsts galvenajiem autoceļiem situācija pamazām jau uzlabojas, bet, kā norādīs Latvijas valsts ceļa valdes priekšsēdētājs Jānis Lange, situācija uz vietējās nozīmes autoceļiem tik drīz vēl neuzlabosies. Viņš pat ir minējis, ka būtībā līdz 2020. Gadam tādus īpašus uzlabojums un valsts atbalstu nemaz nevar gaidīt. Kā jūs... Mums būs jākļūst ļoti, ļoti bagātai valstī vēl. Patiesībā mēs esam tikai nepilni 2 miljoni, ja visu to autoceļu vajadzību, jo autoceļu katrs kilometrs ir ļoti, ļoti dārgs. Tas nozīmē, ka ir jābūt ļoti augstai ekonomikai un kaut kādas lielas solījumas pretēji, kā viņam valdībai būtu dot stipri bezatbildīgi. Ņemot vērā, ka mums jādomā arī, kā veselības nozara, nav tā naudas mašīna, viņa rodas tikai no ražošanas, rodas tikai no ekonomikas pieauguma. Šobrīd ir labi, kad līdz 20. Gadam ir Eiropas finansējums, kas kopā ar valsts vēl ap 400 miljoniem ir, un par to var izdarīt tik, cik ir mūsu uzdevums racionāli to darīt. Nākamais, ko satiks ministrija meklē, ir viens privātās partnerības projekts, kur tas ir iespējams, viņš ir pie Ķekavas šobrīd tā kā tiek formēts aizņēmums, kas ir tālākam, meklēt citus līdzekus un būt gataviem arī, kad Eiropas finansējums
beidzas, protams, finansēt no savu, bet teikt, ka mēs lielā tempā un dārgus ceļus sataisīsim. Visticamāk būs grūti satiks ministrijā jāmeklē racionālāk piedāvājumu ne tikai asfalts, bet arī tas, kas maksā mazāk, teiksim, veidot ceļus, kas nav tik dārgi, tikai tā. Bet lielākoties tad tomēr uz Eiropas finansējumu jāiet? Šobrīd ir Eiropas finansējums, kuram, protams, valsts dod līdzfinansējumu, un tā ir, tas šobrīd ir vienīgais avots, un tuvākos gados, tāpat kā ekonomikas pieaugums, viņš būs, bet ne jau tādos apmēros, lai visu varētu aizvirsīt ceļiem. Un tomēr ir situācijas, kurās valsts atbalsta infrastruktūras sakārtošanu arī reģionos un par diezgan ievērojamām summām. Un tādu piemēru ir pastāstījusi sižetā Kau mediju no Ogres. Ogre ir pilsēta ar vairāk nekā 25 tūkstošiem iedzīvotāju, un liela daļa no tiem vismaz reizi dienā šķērso dzelzceļa sliedes, kas pilsētu, tēlaini izsakoties, ir sadalījušas divās frontēs. Arī vilcienu kustība uz un no Rīgas ir gana intensīva, tāpēc nereti uz sliedēm notiek vairāki negadījumi, daži pat ar letālām sekām. Pēdējā gada laikā zem vilciena Ogrei pakļuvuši divi cilvēki, gūstot nāvējošas traumas. Ir notikušas arī divas automašīnu sadursmes ar vilcieniem, par laimi bez upuriem. Ogres novada pašvaldības domas priekšsēdētāja vietnieks tautsaimniecības jautājumos Egils Helmanis norāda, ka stāvēšana pie dzelzceļa sliedēm un gaidīšana, kamēr aizbrauks vilciens, ietekmē arī tautsaimniecības attīstību. Tunels esošā momentā ir vitāli nepieciešams, tāpēc, ka mums ir svarīgi šis te pārvads zem dzelzceļa, lai cilvēkiem tas nekavētu darbu un ikdienas dzīvi. Jo cilvēki, kas Ogres iedzīvotāji, kas nostāv pie šiem pārējām, viņi neiegulda savu laiku tautsaimniecībā, viņi neko nerada. Mēs vienkārši zaudējam šo laiku, sežot gaidot, kamēr aizbrauks garām vilciens. Tuneļu būvniecību zem sliedēm Ogres novada pašvaldība plāno jau gadiem ilgi, tomēr šogad spērti vairāki soļi, lai pietuvotos vērienīgās ieceres īstenošanai. Projekts, protams, ir dārgs un pašvaldība vienu saviem pleciem to nevar panest, un tāpēc ir nepieciešams arī valsts atbalsts. Jā, mēs cenšamies esošā momentā saskaņot nodomu protokolu un palielināt, lai būtu šis te valsts atbalsts 50 arī uz 50%. Esošā momentā notiek pārunas un dzelzceļš meklē šo finansējumu. Pašvaldības speciālisti lēš, ka tuneļa izbūve Ogrē, kas savienot Malkalnes prospektu un skolas ielu, varētu izmaksāt vairāk nekā 10 miljonus eiro. No novada budžeta sekt tik lielas izmaksas neesot iespējams. Projekts arī nav attiecināms uz kādu no Eiropas Savienības fondu pašreiz izsludinātajiem konkursiem. Šo iemeslu dēļ pašvaldība vērsusies pēc palīdzības valdībā, tūlītēji arī saņemot pozitīvas atbildes. Esošā momentā par teikt, kad ir, kā saka, dzirdošs auss, kas mūs dzird, un es domāju, ka tas pavirzīsies uz priekšu. Ir ļoti labi, kad ir nomainījies jauns ministrs, ir nācis ar skatījumu uz lietām, kuram arī tomēr rūp cilvēku drošība uz dzelzceļu un uz ceļiem. Tā kā es domāju, ka mēs pavirzīsimies uz priekšu diezgan ātri. Lai arī šobrīd viss vēl notiek pie sarunu galdiem, pašvaldības vadītāja vietnieks tautsaimniecības jautājumos ir pārliecināts, ka valdība radīs iespēju, kā piešķirt līdzfinansējumu, un tad jau varēšot lemt arī par tuneļu būvniecības uzsākšanu. Cik apmēram nepieciešams vēl laiks, lai varētu uzsākt šī projekta realizāciju? No sākuma ir vajadzīgs projekts. Un mēs tagad runājam par to, ka pašvaldība un dzelzceļš no savas puses ieguldīs uz 50% finansējumu projektu īstenošanā, lai izveidotu projektu. Tad, kad būs projekts gatavs, tad jau mēs griezīsimies pie valdības ar pārējā finansējuma meklēšanu. Katrā ziņā valdība nav uzgriezus muguru šiem visam? Nē, mēs esam bijuši runājuši, mēs esam bijuši vairākās koalīcijas sēdēs runājuši. Tā kā tā ir viena no mūsu aktualitātēm. Un arī prioritāte Ogrē? Arī, jā. Tā kā tas būtu jāiesāk, un arī bija, kad tas projekts jau aizies, tad jau mēs esam pārliecināti, kad būs. Sižetu veidoju Oļegs Visockis, Artis Supe, Kristaps Dravinieks, Ko Medija. Iepriekšējā mūsu sarunā jūs minējāt, ka jūsu mērķis ir pabeigt tātad rīcības plānu, un tad cerat doties reģionālajās vizītēs. Šobrīd esat pie mums viesos Valmierā. Kādi tie plāni ir līdz šim izdevies? Jā, šī ir pirmā reize, protams, ir
nu, kad tam ir fiziski laiks, tik cik ir, un kā jau es teicu, ja man ar katru ministru ir jārunās, ja mums ir jāveido arī, lai kaut kas notiktu, grūti, protams, atrast, bet es joprojām paturu to, ka ir ļoti svarīgi braukt uz reģioniem. Šodien bija priecīgs par piedalīšanos spraigās diskusijās Vidzemes augstskolas konferencē. Tā kā, cīm redzot, tāpat braukšanas pēc vienkārši apbraukāt paspiest rokas būs ļoti grūti, bet braukt tur, kur ir tikšanās ar cilvēkiem, kur mēs varam diskutēt un kur es varu arī dzirdēt dažādas viedokas. Nu, darīšu visu iespējamo. Ir konkrēti plāni? Nākamo piekdienu ir pašvaldības savienības kongress, tad vienlaicīgi nu, pašvaldībām uzruna ir jāsaka, un vienlaicīgi es iecerējis Liepājā Lūdzu Pīlēns un daži uzņēmumi faktiski iepazīties ar tām ekonomikas prognozēm, kas ir Liepājā. Un tā pamazām būsiet arī Zemgalē un Latgalē? Un jā, protams, es esmu sen jau apsolījis, ka Latgali gaidat, es pie jums noteikti aizbrauks. Jā, paldiesim šovakar par sarunu. Tas šoreiz raidījumā arī viss. Turpināsim sekot līdzi valstī notiekošajām aktualitātēm arī citos raidījumos. Lai jums izdevies vakars. Visu labu!